Čau visiem! Esiet sveicināti bloga Tu var vairāk 5. Sērijā un šo sēriju sākšu stāstu. Tad ir itāļu profesors dakteris I. Sirolīni. Viņš nodarbojas ar ekonomikas attīstību citās valstīs. Un 21 gadu vecumā viņš ir aizbraucis uz Āfriku un viņš palīdz Zambijas iedzīvotājiem attīstīt ekonomiku audzējot visādus lauku labumus, kā piemēram tomātus. Viņš viņus tur apmāca un stāsta, jums šī tik augļaina zeme, te viss augs un plūks un zaļos, jums būs baigi forši. Viņi iestāda vairākus hektārus ar tomātiem, un, protams, viņi smuki augi, viņi ir zaļi, veselīgi, enerģiski, un tie tomāti ir smuki, lieli, sarki, un visi baigi forši, un viņš raka tiem zambiešiem, redz, cik jums viss ir labi. Un bum, nākamajā vakarā, kas notiek, atnāk 200-300 hipoz, nezinu, kā latviski ir hipoz, un apēd visus tomātus, samīca visus laukus, visu izpost un nav vairs tomāti. Tie Zambijas iedzīvotāji smējās un saka, redz, kāpēc mums nav lauksaimniecība. Un tas Sirolīni dakteris profesors viņam prasa, kāpēc jūs mums neteicāt? Un viņa atbilde bija, jūs mums nejautājāt. Un tas, tā mācība no šī visa ir aizveries un klausies. Aizveries un jautā un klausies. Un tā ir mūsdienās tik liela problēma, jo mēs cenšamies dot savu viedokli, savu mācību, pārdot savu produktu, kaut kādu komentāru iedot, kaut kādu ieteikumu, neuzdot jautājumus un neizprotot vispār, ko tam cilvēkam vajag. Nākamreiz, kad tu kaut ko tiešām gribi sniegt, vai tas ir viedoklis, komentārs, ieteikums vai produkts, uzdot jautājumus. Centies izprast tā tava pretīm stāvošā cilvēka situācija. Uzdod jautājumus, tad papildus jautājumus, tad vēl papildus jautājumus un galvenais ieklausies visā tajā, ko tev tas cilvēks saka. Izmanto to informāciju, vēl iegūt, iedod papildus jautājumus. Un patiesi no sirds centies izprast tā cilvēka, tā individu situācija, problēmas, sarežģījumus. Un tad, kad tu esi to patiesi izprats, saprats, apstrādājis, tad tikai dod tās problēmas risinājumu. Vai tas ir tavs viedoklis, komentārs, ieteikums vai produkts. Un ir vienalga, vai tu esi automašīnu pārdevējs, tu pārdoji šampūnu, šokolādes sulas. Stratēģija ir viena tā pati. Tev ir jāuzdod jautājumu, jāizprot situāciju un jādod risinājumus konkrētai cilvēkam, konkrētai situācijai, konkrētai problēmai. Vienalga, vai tas ir produkts vai tos viedoklis. Kā uzdodiet jautājumus, izprotiet to, ko tas cilvēks jums stāst. Dodiet viņam to, ko viņš grib, dodiet viņam to, kas viņam palīdzēs atrisināt to viņu problēmu. Tas nav arī viegli. Bet tas viens fundamentālais triks, šī vienīgā stratēģija tev palīdzēs daudz vairāk un tu iegūsi daudz vairāk pārdošanas, nekā tu aizies 1, 2, 3, 5 kursus un iemācīties lētus trikus, kā kaut kādu apmānīt, kā viņu ievilināt iekšā savās skavās, kā viņu vairāk pārdot. Tu vienkārši no dzīves cīni no savas sirds centies izprast viņu problēmas un situāciju vajadzības un dos vajadzīgo risinājumu, kas viņam tagad ir vajadzīgs un palīdzēs. Tad tiešām tu varēsi izdarīt daudz vairāk laba. Un darot labu, tur ir daudz vairāk varēsi iegūt pats sev. Gan finansiāli, gan garīgi, gan emocionāli. Un viss būs superīgi. Un tiešām dzīvo tā dzīve, kā tu vēlies. Tā kā es atstāju šo nedēļu jums ar šādu vienkāršu un ļoti skaidru frāzi. Aizveries un klausies. Uzdod jautājumus, esi ieinteresēts, izprot. Un sniedz savu viedokli, savu komentāru, savu produktu, savu ieteikumu. Tikai tajā brīdī, tu tiešām esi sapratis, ko tam tavam cilvēkam, tam stāv pretī, vajag. Tā tu varēsi izdarīt vairāk gan sev, gan pretī stāvošam cilvēkam un dzīvot dzīvi, kurai nav limiti. Čau visiem! Paldies, ka nosties šo video. Es ļoti ceru, ka tev šī informācija ir bijusi noderīga un ka tu varēsi izmantot, lai savu dzīvi virzītu tajā virzienā, kur tu tiešām vēlies. Un lai tev palīdzētu sākt, esmu sarakstījis mērķu sasniegšanas rokas grāmatu 8 soļi līdz mērķim. Spieduši šeit redzamo linku lejuplādē šo bezmaksas kopiju, kur tev konkrēti ar 12 praktisku uzdevumu palīdzību palīdzēs izvirzīt mērķi,
atrast to, kāpēc, izstrādāt plānu, kā arī motivēs tevi nepadoties jau pēc viena mēneša un ļaus izbaudīt to ceļojumu pēc tā savu mērķi, jo atceries, ka mērķi mums vajadzīgi tikai viena iemesla dēļ, lai pārņemtu kontroli pār savu dzīvi un virzītu to tajā virzienā, kur mēs vēlamies. Tā kā droši lejuplādies savu bezmaksas kopiju, piesakies šim kanālam, lai saņemtu jaunākos video, lai tev izdodas un dzīvo dzīvi, kurai nav limita.